Ukrainas uzvara ir miers Eiropā. Atbalsts Ukrainai nav labdarība. Ar šādiem un vēl citiem plakātiem un saukļiem vairāk nekā 50 ukraiņu pulcējās pie Eiropas komisijas ēkas. Tur Eiropas padomes ārkārtas samitā šodien lēma par 50 miljārdu eiro finansiālās palīdzības piešķiršanu Ukrainai turpmāko 4 gadu laikā. Kaut arī samita darba kārtībā bija virkne citu svarīgu tematu, kuros jāpieņem lēmumi, finansiālā palīdzība Ukrainai bija nozīmīgākais no tiem. Pirmkārt, Ukraina ir mūsu galvenā prioritāte. Mums šodien ir jāpanāk vienošanās, un tām būtu jābūt visām 27 valstīm. Tas ietekmēs Eiropas Savienības leģitimitāti, uzticamību un paredzamību, jo Ukrainas drošība ir visas Eiropas drošība. Mēs varam un mums vajadzētu darīt vairāk, lai atbalstītu Ukrainu, jo es vēlreiz atkārtoju, šis ir lielākais drauds Eiropas drošībai. Un ja mēs neko nedarīsim, vēlāk maksāsim daudz augstāku cenu. Kaut arī lielākajai daļai Eiropas līderu finansiālās palīdzības pakete Ukrainai ir pašsaprotama, ne visi to atbalsta. Līdz pat samita sākumam lielais nezināmais bija Ungārijas premjerministra Viktora Orbāna balsojums. Līdz šim viņš aktīvi nostājās pret palīdzības sniegšanu Ukrainai. Daudzos jautājumos viņa atbalstu guva tikai tad, kad Brisela pretī solīja finansiālus labumus Ungārijai. Taču šodien pirms samita sākuma vairāki valstu vadītāji norādīja, ka šis ir jautājums par Eiropas drošību un vienotību, un atsevišķām valstu interesēm nevajadzētu ietekmēt kopējo lēmumu. Manuprāt, nav tāda plāna B. Un Viktoram Orbānam atliek izlemt, vai Ungārija ir daļa no vienotās Eiropas vai nav. Tas ir pavisam skaidri redzams, kā melns uz balta. Visiem par lielu pārsteigumu finansiālās palīdzības paketes piešķiršana Ukrainai noritēja bez aizķeršanās. Par nobalsoja arī Orbāns. Līdz ar to lēmums tika pieņemts vienbalsīgi, visām 27 Eiropas Savienības dalību valstīm balsojot par. Šo lēmumu atzinīgi vērtēja arī Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, kurš īpašā video zvanā pieslēdzās Eiropas padomes samita konferencei, lai personīgi pateiktos Eiropas Savienības valstu vadītājiem par 50 miljārdu eiro piešķiršanu. Esmu ļoti pateicīgs par jūsu lēmumu piešķirt finansiālo palīdzību mums, mūsu cilvēkiem, Ukrainai. Mums tiks piešķirti 50 miljārdu eiro 4 gadu periodā. Tas ir skaidrs signāls, ka Ukraina izturēs un arī Eiropa izturēs. Ļoti svarīgi ir tas, ka lēmums tika pieņemts vienbalsīgi visām 27 dalībvalstīm balsojot par. Un šis ir vēl viens skaidrs signāls jūsu spēcīgajai vienotībai un atbalstam Ukrainai. Finansiālā palīdzība Ukrainai ir ļoti svarīga, taču ir nepieciešams arī militārais atbalsts. Pašlaik Ukrainas armija spēja atļauties izšaut 3 reizes mazāku daudzumu nekā Krievijas karaspēks. Arī šim jautājumam Eiropas padomes samitā tiek pievērsta uzmanība sevišķi, lai celtu munīcijas ražošanas kapacitāti Eiropas Savienībā. Tas nodrošinātu stabilākus un lielākus piegādes Ukrainas karaspēkam, kas lielā mērā karo tieši ar Eiropā ražotiem ieročiem un kaujas mašīnām. Vēl viena lieta, ko vēlos, lai šodien atrisinām, ir tā sauktā miljonas lādiņu iniciatīva. Tagad jau sācies februāris un izskatās, ka nesasniedzam izvirzītos mērķus, taču bez šīs ambiciozās idejas mēs būtu vēl sliktākā situācijā. Tas, ko esam sasnieguši, munīcijas ražošana Eiropā ir trīskāršojusies. Eiropas padomes ārkārtas samits joprojām turpinās. Tiek izskatīti vēl citi jautājumi, taču vairāki dalību valstu vadītāji un Eiropas Savienības institūciju pārstāvji ziņo, ka šis patiesi ir vēsturisks lēmums un ir parādījis Eiropas Savienības vienotību un stabilitāti laikā, kad tas tika apšaubīts. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.